vairāk un citām intrigām jau parunāsim pēc. Vēl nē, pagaidi, nē, mēs neejam reklāmā. Nu, bet vecī, tu esi vienkārši zelts, labi, ka tu atgādināji to. Oh, es jau... Tu par daudz aizrāvies. Ir pie... Es... Tur. Man liekas, viņš tur sāka vienā brīdī vibrēt vienkārši, šīrā te, ka rokas jau viņam kratījās un viss pārējais. Bet tā ir, bet tā ir tāda... Nu, kad notiek tāds actions, tu gribas tam visam sakot līdzi un gribas pastāstīt arī skatītājiem, ka lai viņš neko nepalaiž garām. Ne. Bet! Stāvēju es tēju. Zinu! Es zinu! Man atnāca ziņa. Es tev pastāstīšu, kā tā ziņa atnāca. No, pastāsti. Es ar tevi biju runājis, ka tu tur jānāk. Jā, jā. Mēs tev, man tur atnāk ziņa, ka tev vēlreiz piezvanīju un sarunāju, ka būs. Un es tāds, nu ne jau stāvēs uz dēļu. Jo tu arī visu laiku teici, nu ka nebūs uz tā dēļ, nu ka tu negribi stāvēt. Nav, tu tev... nav tas dēlis mans draugs. Bet tā, ka tu redzēji, ka es varu nostāvēt uz dēļu. Tu man bija tāds, jā, laikam būs jāstāv. Bet ir, jā? Nu kaut kā jau sagāja. Nezinu, godīgi jāpaskatās, no malas ir. Jo es nezinu, man bija tāds stress. Man bija kopā ar savu draudzeni, ja? Bija šeit studijā, un viņa teica, kā tu varēji, cik 5 minūšu laikā tā nosvīs sajūta, ka tu būtu pabijis, nezinu, treniņā kaut kādā, bet kā tu man tur gāja? Paskatīsimies. O, es gribu redzēt. Sveiciens! Šeit ir jums galvā kontents. Es esmu PUBG, Kāsteris, un tu esi līdzsvarā. Bērs Sula. Pavadīt saurietu. Slaipot alpos. Visu sadzirdēt? Rudens noskaņojumā. Vingro sportzālē. Kukas svētkos. Teik tikai labo. Dejo tā, tikai neviens neredz. Varavīksne. No smiekliem. Suns. Darbs no mājām. Zimto zem. Čipsiem. Labā un tam ticēt. Būt īstajā laikā, īstajā vietā. Es nenokritu. Success! Un ko, tālūk ir noslēdzies šis te fantastiskais brīnums. Man kā visstabilākajam pēdiņās cilvēkam arī šis ir aizvadīts. Man vairāk nav ko izaicināt. Žēl, ka viņi nepievienoja to manu turpinājumu, ko es pateicu. Man... Nu, šā arī tas bija noslēdzies, jā, nu, Lotto mans stāvējiens. Man godīgi, tauta, es jums pastāstīšu, kāda bija, par kāpēc tas bija tāds man ļoti smags pārbaudījums. Tad, kad stāvēja šis te dēlis šeit studijā, es uz viņu uzkāpu, es skatos, kas tas tāds ir. Kaut kas tur rakstīts, tur esi līdzsvarā un tā tālāk. Un es stāvu uz viņa. Kaut ko tirinos, kamēr beigās riktīgi nolikos no viņa. Nu tā pamatīgi, ja? Tu nebija līdzsvarā? Es nebiju līdzsvarā, un tam bija tās klausies, nē, es uz tā dēļ. Un tad es sāku skatīties, kad ir šī tāda video, un man bija tāds, okay. Un reāli katru, uz katru strīmu, uz katru nedēļu es nāku ar, kaut nebūtu mēs. Un tad es sapratu, ka jebkurā gadījumā vienā brīdī man būs jābūt, un man ir kā atstāja kā pēdējo. Tu var pateikt paldies, Embi.